Finanšu nozars asociācija ir izplatījusi tādu paziņojumu, sakot, ka politiķu saceltā ažiotāža par Euriboru likmju pieaugumu ir sasniegusi bīstama populisma robežu. Iesākumā tā īsi, ko jūs atbildētu asociācijai? Lai parunā ar tām ģimenēm, kuras ir tādās finansiālās grūtībās, ka pat ir jāatsakās bērniem no pulciņa apmeklējuma. Vīksnes kundze? Es domāju, ka mēs neesam saceluši ažiotāžu, bet gan tas ir realitāte, un šajā gadījumā pašas bankas nav nākušas piedāvājumiem. Par to pašu piedāvājumu, ar ko tad galu galā ir nākuši politiķi, iesim secīgi tiem punktiem cauri, tur viņu nav daudz. Nu, galvenais, protams, ir šis likmes samazinājums. Jūs esat virzījuši par 50%, kāpēc par 50%, kāpēc ne par 30%, kāpēc ne par 70%, no kurien šis skaitlis radās? Tātad mēs izvērtējām gan procentu likmes, kas ir Latvijā visaugstākās hipotekāriem kredītiem, gan pieredzes citās valstīs, kur ir šāda atbalsta, piemēram, Polijā ir 3 mēnešos var izvēlēties gada laikā katru ceturksni vienu mēnesi un nemaksāt vispār ne procentus, ne pamatsumu. Un tas sastāda apmēram 35% no procentu likmes. Un mūsu 50 atbilst tam apmēram Polijas līmenim, jo mūsu procentu likmes ir augstākas, nepamatot augstākas. Tad mēs šo, nu, restīvi jūšu ar šo skaitli nākat klajā, pamatojoties uz šīs vienas valsts piemēru? Nē, es jau sākumā teicu, ka bija izvērtēts vairākas lietas, bet es bet jūs, pateicu vienu no piemēriem. Jūs nosaucāt vienu, jūs manījāt citus piemērus, no kā nonāca līdz šiem 50? Tad bija vairāki piemēri, ko mēs skatījāmies un ko Finanšu ministrija kā piemērs mums rādīja, gan Spānijas, gan citu valstu, bet šis bija viens no tādiem adekvātākiem, pieņemamākajiem. Es domāju, ka arī tika izveidota arī vēl paralēli mazā darba grupiņa, kurā tika diskutēts. Mēs nebija viena paša, tur bija arī Latvijas banka, kas īstenībā pie šāda veida procentiem arī neiebilda. Bet tad es pareizi saprotu, jo skatās augusta dati aptuveni 6% likme, tad tie varētu būt 3%, kas ir augstāka nekā, piemēram, gadu atpakaļ. Tad man ir jautājums par šo atrunu, ka šis piespiedu samazinājums neatieksies uz tām bankām, kas pašas brīvprātīgi jau būs veikušas, un es citēju, nozīmīgu likmes samazinājumu. Tur nav rakstīts, kas ir nozīmīgs, to droši vien katrs redz citādi. Kas ir nozīmīgs samazinājums? Pirmam kārtām mēs uz otro lasījumu vēl būs iespējams precizēt, bet tas drīzāk tas būtu jāformā būtisks samazinājums. Tikpat neko nepasakošu kā nozīmīgs. Jautājums, vai 0,2 ir samazinājums vai 1? Bet jūs paši definēsiet, kas ir šis nozīmīgais vai būtisks? Jā, mēs definēsim. Kā jūs redzat, kas tas varētu? Jā, mēs definēsim un, nu, tā ieskicējot, tie varētu būt 2%, jo tas, ar ko nāca Komercbankas 0,2%, tas vispār nerisina neko. Nu, starp 0,2 un 2, protams, ir liela amplitūda, un premjera šodien ir izteikusies, ka viena banka ir paudusi gatavību par 1% punktu mazināt šīs likmes. Panorāmas kolēģi arī noskaidroja, ka tā ir banka Citadele. Tad uz viņiem tik un tā attieksies šis piespiedu samazinājums, jo 1%, saprot, tad nav nozīmīgs. Tātad mēs runājam par to, kas vēl nav iestājies. Likums ir nodots Saimai. Saima izskatīs pirmajā lasījumā pēc nedēļas šo likuma projektu, un būs otrais un trešais lasījums, kurā mēs vēl vērtēsim situāciju, pieslīpēsim formulējumus un meklēsim labākos risinājumus. Šis bija viens no punktiem, kuru mēs vienojāmies komisijā, ka mēs meklēsim risinājumu uz otro lasījumu, lai precizē. Jo kas ir svarīgi, nu, šajā gadījumā, piemēram, šis viens piemērs ar 1% punktu samazinājumu, nu tad, ja tas tā arī paliktu un uz šo banku tas neatiektos, tās bankas klienti būtu krietni neizdevīgākā situācijā kā vispārējiem. Visiem citiem tad samazina vidēji par 3% punktiem, šajā bankā par 1% punktu. Nu, bet man liekas, ka šeit jautājums, šis jautājums sākās no jūnija, un piedāvājumu nebija. Sākām mēs aktīvi kustēties, sākām mēs kaut ko iesniegt, un arī bankas sāka domāt un sāk domāt ar saviem piedāvājumiem. Jautājums būs, ir otrais lasījums, līdz ar to atvērti ir viena banka, vēl nav pieņemts lēmums. Nu, otrs aspekts, tas viss, lai nu kāds lēmums tiktu pieņemts, attieksies uz tiem kredītiem, par kuriem līgums ir noslēgts līdz 30. septembrim, tātad tie, kas jau šobrīd tiek slēgti, uz tiem tas vairs neatieksies. Protams, bet arī šis punkts ir tas, ko mēs vēl vērtēsim, vienkārši piedāvājumā
formulējums bija šāds, bet mēs sapratām, ka viņš bija 1. novembris, ka šis piedāvājums nedarbojas, un mums ir jāskatās, kāpēc tas ir tāpēc, ka patreizējie kredītņēmēji apzināti zina, ko dara, zina likmes, un ja viņš paraksta šo kredītu, tad tā ir apzināta darbība, ja? Un līdz ar to uz viņiem šis attiekties nevarētu. Tāpat mēs arī šis datums 30. septembris, es domāju, viņš ir jāpārceļ, nezinu, jūnijas, jūlijas, augusts, un ar formulējumu, ka tiem kredītņēmējiem, kuri ir ņēmuši tajā laikā, samazinājums nedrīkst būt vairāk par to likmi, kas bija uzņemšanas brīdi. Tātad saprotiet, tas ir, viņi jau apzināti gāja uz šiem procentiem, šiem kredītiem, līdz ar to tur nedrīkst nu, mākslīgi uzlabot šo situāciju. Jā, jo nu, procentu likmi pieauguma mēs redzam jau gadu, arī cilvēki pirms pusgada jau zināja, par, nu, uz ko viņi parakstās. Tieši tā, tā tieši tā. Tad jūs redzat, ka tad neatkarīgi šobrīd ir tas 30. septembris, bet neatkarīgi no tā tie, kas līdz šim brīdim tagad pēdējā gada laikā ir ņēmuši? Mēs meklēsim, mēs atradīsim to punktu, kuru mēs ņemsim par atskaites punktu.